Ņemot vērā, ka no šodienas iedzīvotāji var apmeklēt kultūras iestādes, ceturtdien Liepājas muzejā visas dienas garumā apmeklētājiem būs iespēja satikt mākslinieci Līgu Ķempi, kuras izstāde Venus iepriekš bija plānots atklāt 13. Martā, dienā, kad muzejs tika slēgts. Iestādes apmeklētājiem gan pašreiz ir jāņem vērā vairāki ierobežojumi. Joprojām arī muzejā ir jāievēro 2 metru distance. Varbūt izņēmums varētu būt, ja cilvēki nāk no vienas ģimenes vai kā tagad mēdz lietot termini no vienas mājsaimniecības. Tad šī distance varbūt nav tik būtiska, bet ja, teiksim, ir ne ar ģimeni saistīti cilvēki, tad ir 2 metru distance un muzejā vienlaicīgi var uzturēties 25 cilvēki. Šis skaits ir ņemts pa pamatu. Izejot no tā, cik liela ir muzeja platība. Kultūras ministrijas izstrādātajā protokolā par sociālās distancēšanās nodrošināšanu muzejos noteikts, ka iespēja robežās šī iestāde veic attālinātu biļešu tirdzniecību. Kā informē Liepājas muzeja direktori, pašreiz tiekot strādāts pie šādas sistēmas izveides. Paralēli apmeklētāji ierobežojumiem muzejā notiek regulāri virsmu apstrāde ar dezinfekcijas līdzekļiem, savukārt darbiniekiem piešķirts sejas vairogu, ko izmantot lielākas cilvēku plūsmas gadījumā. Ja, teiksim, ir viens vai divi cilvēki vienlaicīgi par visu muzeju, tad mēs šis vairogs nelietojam. No šodienas klientus klātienē pieņemt ir atsākus arī Liepājas centrālā zinātniskā bibliotēka un tās filiāles visā pilsētā. Arī šajā iestādē iedzīvotājiem jārēķinās ar vairākiem ierobežojumiem, piemēram, e-lasītavā datoru nevar izmantot ilgāk par 15 minūtēm un pēc katra apmeklētāja ar dezinfekcijas līdzekli tiek apstrādāta ierīce. Kas notiek ar grāmatām atnestajām? Grāmatas stāv noteikti laika karantīnā. Cik tas ir? Nav šobrīd tādu pilnīgi pārbaudītu datu. Ir dažādas versijas, ir dažādi viedokļi, un mēs turēsim grāmatas karantīnā 3 dienas. Bet mēs vāciņus apstrādājam ar dezinfekcijas līdzekli. Tās, kuras drīkst apstrādāt. Neņemam arī šobrīd sodenaudas. Tas turpināsies pilnīgi noteikti līdz 9. jūnijam, līdz tam brīdim, kad Latvijā iespējams kaut kas mainīsies. Tāpat bibliotēkas direktori informē, ka iestādē ik pa 2 stundām notiek klāpiņu lentera un roktura apstrāde ar dezinfekcijas līdzekļiem. Savukārt darbinieki ikdienā strādā ar sejas vairogiem un cimdiem. Gan bibliotēkas, gan muzeja vadība cer uz to, ka iedzīvotāji uz šīm iestādēm dosies vien izvērtējot savu veselības stāvokli. Līva Treimana, Aigars Brečs, TV Kurzeme.